Vieni no pirmajiem valsti šorīt sveica studenti. Līdz ar pirmo gaismu aptuveni 1000 studentu korporāciju biedru devās tradicionālajā 18. novembra gājienā no Latvijas universitātes uz Brāļu kapiem. Turpina Judīte Čunka. Pelēko un agro rīta stundu atdzīvina košas krāsas korporācija karogos, lentēs un deķeļos. Studenti no dažādām augstskolām pulcējas pie valsts galvenās alma mater, un kā uzsver korporeļi, valsts svētku diena ir jāiesāk cēli. Patriotiskums, valsts mīlestība, tas ir tas, kas mums visiem sirdī ir. Studenti korporācijas par spīti visām krīzēm mīl savu valsti, tur neko nevar izdarīt. Tieši 8. Gājienā dodas ap 1000 buršu no visām korporācijām. Pavisam Latvijā ir 23 studentu un 12 studenšu korporācijas, kuras apvieno vairākus tūkstošus studējošo jauniešu un augstskolas beigušos biedrus. Lai pārstāvēt savu korporāciju un svētkus nosvinēt Latvijā, no tālās Oregonas atbraukusi arī Rita Skundze. Es vēlu skaistas dienas piedzīvot. Bez korupcijas, lai cilvēkiem būtu laba, labklājība, prieks dzīvot un baudīt Latviju. Korporācijām bija nozīmīga loma Latvijas dzimšanā. Tās apvieno izglītotus latviešus, veicināja tautisko domu un piedalījās armijas tapšanā. Gājiena tradīcija aizsākās jau pirmās brīvvalsts gados, pieminot studentus, kas krituši par Latviju. Brīvības cīņu laikā korporeļi izveidoja studentu rotu, lai palīdzētu Latvijas valdībai nosargāt jaunās valsts neatkarību. Stundu garais gājiens noslēdzās ar piemiņas brīdi brāļu kapos un ziedu nolikšanu pie mātes Latvijas tēla. Latvijas universitātes un Rīgas Tehniskās universitātes rektors aicināja katru apdomāt savu attieksmi pret valsti un atcerēties, ka Latvija nav tikai valdība. Uzrunāties studenti Latvijai dzimšanas dienā vēlē lielāku kopības sajūtu. Visi tā kā vairāk kopā. Tīri nevis tā, kā pašlaik izskatās, ir valdība un tad ir pārējie cilvēki. Lai katrs dara savu darbu un dara viņu apzinīgi, bet cik ir iespējams, un tad arī mēs izlīdīsim no tās bedres ārā, ja mēs viņā esam. Kad oficiālie pasākumi būs galā, Latvijas 91. Dzimšanas dienu korporācijas svinēšot arī īsti studentiskā garā. Korporācijām ir tradīcijas 18. novembrī apstaigāt vienai otras konventa dzīvokļus, paciemoties, paviesoties un tam līdzīgi. Dziesmas un dejas būs? Dziesmas noteikti, jā. Judīte Čunka, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.